es vecietis, kurš visu var? Es esmu tas, kurš visu var. Es pats, man rokā noplēšamais kalendārs visus gads. Jūs gribat, lai Daugavā sākiet ledus? Švirku, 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 švirku. Lūdzu, Marts, es esmu tas, kurš visu var. Es pats, man rokā noplēšamais kalendārs visus gads. Jūs gribat, lai es pabeidzu trešo klasi? Švirku, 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 švirku. Lūdzu, Mais, es esmu tas, kurš visu var. Es pats, man rokā noplēšamais kalendārs visus gads. Jūs gribat, lai atkal ir atnākusi ziema? Švirku, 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 švirku. Lūdzu, atkal uz ziema. Ja neticās, izejiet ārā un paskatieties.